Sveicināt, labvakar, čaujnieks visiem, kas saka, man ir viens stāsts, vai tā būs tagad tāda anekdota veidā, tur tādā ziņā, ar maniem, vārdiem, paši izdomāt anekdoti. Es tā joku pēc vienkārši, tā izstāstīs, kā tur bija, tā vispār nebija, es tā nebiju redzējis, bet, tur būs arī kaut kāda rupu vārda, tāda, nesmuka, jā, jūs to neņem vērā, savādāk tā anekdota neskanēs, nebūs tāda, tagad tāda pasaka, tur jābūt, tagad jābūt. Cerams, jūs saprat, tur būs arī tāda rupu vārda iekšā visā tekstā, kā es jums to vītos izstāstīšu. Ja arī siekals, tad var sakt. Pagad. Aiziet. Tā. Vienā jaukā tur nezinu, pavasars, rudens, ziema vai vasara, laikam ziema varētu būt, tur sniegs mežā, tumšs vakars. Jā. Ezīts, ezīts, zaķīts, līdzīgi ap divi ir, bet, zaķīts, zaķīts, karoči, tādā ziņa, viņš tur pa mēšu vazājas, baigi tumši un tā, viņš tur viens pats, vazājas, viņš ieraug, vilks, viņš aizslēpjas aiz koka. Cerams, ka nepamanīs vilks. Jūs jau zin, ka vilks tur ieraudzīs zaķi vipīs, ģēci, kā saka, visā galīgā, tādā ziņā, jūs jau saprat. Apmēram pa ko iet runa. Jā, tā zaķis sēž aiz koka, vilks iet garām, viņš to zaķi neredz. Zaķis, visā galīgā, kā saka. Bļed, nepamanīja malacis, paveicos tādā ziņā, bet tas nebija viss. Karoči, vilks aizgāja garām, bet zaķīts neparedzēja to, ka viņam sekos no aizmugurs vēl viens vilks. Divi vilki. Tā, zaķis tu kaut ko nodirsās, nolamājas, tādā ziņā. Otrs vilks aiz koki iet jau blāks, jau viņš jau dzirdēja, pamanīja. Bļaģi, skatās vilks uz zaķi, zaķis skatās uz vilku, zaķis domā, ir dirsā, jau baņi rodi kādā. Tādā ziņā, tur tā vai tā, tur kaut kā. Karošā, vilks pamanīja, otrais vilks, divi viņi bija tikai. Viņš pamanīja viņš to zaķi, tagad viņš saka, tam pirmajam vilkam, vecais, stop apstājies. Mums ir zaceņi. Tas pirmais vilks, ko? Reku zaķis, reku vecu zēnu. Davai, aiziet. Zaķīs nabadziņš blīns pie koka savies, vispār, divi pret vienu. Es taču nevarēšu aizmukt, šī mežiņi man apēdīs, blīns nopulēsīs. Tagad pietojies ap divi vilki tuvāk, vien tuvāk, tagad es jums rādu, zaķis, esi zaķis. Pietuvojies, ķipa tāda, jūs iedomājies, kā tā izskatās. Pietuvojies vien tuvāk. Jau zaķītim nav kur lūgt vairāk. Visā galīgā, kā saka, Zaķīts uzprasīja vilkiem jautājumu. Veci, ko jūs man darīsies, jau zini? Mani čaujnieks tīsā galīga blīns ar, kas saka.
es jums atvieglošu uzdevumu. Jūs man nebūs jāķer. Vilkbai, nu kāds sakars, kāpēc nebūs jāķer? Zaķīts vienkārši paņem no kabats izvilk pistoli, nošāvās viņš pēc tā, nu jums nebūs problēmas, esi tāpat pīģēcē, jūs man noķers, tāpat man būs tā galīga. Zaķis vienkārši paņem, vičauņi. Un ar to anekdoti galā un pagaidām es jums saku, čaunis.